Re, viss ēters ir te! Ja ziema šogad tomēr neiestāsies, tad mežos gaidāms paaugstināts astoņzobu izgraužu izplatības risks. Pēdējos gados šis agresīvais kaitēklis uzbruk ne tikai novājinātām vai pāraugušām eglēm, bet arī veseliem kokiem iznīcinot hektāriem egļu mežaudzes. Vidzemē visvairāk apdraudētās teritorijas ir Līgatnes un Amatas novadā, kā arī egļu audzes Gulbenes apkārtnē un tematam seko Vidzemes televīzija. Šajā Latvijas valsts mežu egļu audzē Amatas novadā, kuru katru dienu sāksies kailcirtas darbi. Atsevišķas egles šeit jau ir nokaltušas pilnībā, citām vainags vēl ir zaļš, tomēr mīza jau ir nolobījusies. Tas nozīmē, ka šo egļu audzi astoņzobuma izgrauzes jau ir nopostījis. Sveķi uz atsevišķu egļu mizas liecina, ka koki ir mēģinājuši cīnīties ar kaitēkli, tomēr nesekmīgi. Tanī brīdī, kad mizgrauzes ieurbjās mizā, Tad egli ar saviem sveķiem viņi cenšas noslīcināt. Ja koks ir vesels, spēcīgs, nav kaut kādā veidā novainās, tad viņš diezgan veiksmīgi arī tos izgraužus savās sveķos noslīcina. Pēdējā laikā kopš gaisa temperatūras vairs nav gada laikiem īsti atbilstošas. Astoņzobuma izgrauzes viena gada laikā jau rada trīs paaudzes, nevis divas. Tas ir papildus uzbrukums egļu audzē. Arī šī gada ziema agresīvajam kaitēklim ir ļoti labvēlīga. Ja šeit kaut kur šo pārziemo kāds izgrauzes šobrīd zem mizes, tad, lai viņš nosaltu, vajag mīnus 28 grādus. Lielākā daļa mizgraužu šobrīd atrodas augsnē, un lai viņi izsaltu augsnē, ir vajadzīgs vēl augstāks laiks. Lai informētu mežu saimniekus par riskiem un izglītot, kā rīkoties egļu astoņzobuma izgraužu uzbrukuma gadījumā, Latvijas valsts mežu speciālisti ikvienu aicināja uz diskusiju. Vairāku privāto mežu saimnieki atzina, ka savā īpašumā jau pamanījuši šo kaitēkli. Miķels Strīķis Latvijā ieradies no Austrālijas un šobrīd raizējas par māti stādīto mežu pļaviņu pusē. Absolūti neko nezinu par to. Vienīgi man ieteica saliktie meža saimnieki, ka ir jālikvidē tie koki, kuros mizgrauži jau ir iemetušies, lai neizplētas tālāk. Savukārt Amatas novada meža īpašnieku satrauc fakts, ka apkārtnē atrodas aizsargājumās dabas teritorijas, kuras veido arī simtgadīgas egļu audzes. Meža īpašums, kas man ir uz kraujas augšā, viņš arī tiek apdraudēts, jo visa meža, tā Amatas ieleja, tas posms, kas ir blakus manam īpašumam, viņš ir vienkārši jau nograusts, un jau tie koki ir ļoti skaistas eglis tur bija. Nu, un tie koki jau ir tagad jau kādi 3 gadi nograusti, un tagad viņi sāk krist. Speciālisti iesaka meža saimniekiem regulāri apsakot savu īpašumu, vai tas nav kļuvis par mizgraužu perēkli. Ja tas ir noticis, tad bojātos kokus nepieciešams pēc iespējas ātrāk nozāģēt un aizvest projām. Šobrīd arī valstī tiek sagatavots vienots rīcības plāns, kā jau pavasarī rīkoties mežsaimniekiem visā Latvijā, lai kopīgi ierobežotu mizgraužu izplatību egļu audzēs. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.